Re, viss ēters ir te! Saime pagājušajā ceturtdienā noteica steidzamību un konceptuāli atbalstīja grozījumus valsts pārvaldes iekārtas likumā, kas nepieciešami, lai iedzīvinātu topošās koalīcijas ieceri par ministru biedrieviešanu. Lai pieņemtu grozījumus parlamentam, par tiem vēl būs jābalso otrajā galīgajā lasījumā. To plānos darīt jau šo ceturtdienu 1. decembrī. Tāpat tika noteikta steidzamība un konceptuāli atbalstīt grozījumu ministru kabineta iekārtas likumā, kas paredz izveidot jaunu klimata un enerģētikas ministra amatu. Arī šos grozījumus galīgajā lasījumā saimā plānos pieņemt šo ceturtdienu. Un uz sarunu šorīt esam aicinājuši Aleksēju Rosļikovu no partijas Stabilitātei. Labrīt! Labs rīts. Jā, tiešām 1. decembrī par šo saimu balsos atkal vēlreiz galīgajā lasījumā. Ceturtdien balsojāt pret, vai tas automātiski nozīmē, ka arī ceturtdien šajā nedēļā balsosiet pret šiem likuma projektiem un kādēļ? Kādēļ tā? Ļoti svarīgi saprast vienu tādu būtisku momentu. Mēs neesam tāda, teiksim, tā topoša opozīcija, kura vienmēr ir pret kaut ko. Uz dotu momentu ļoti svarīgi saprast, ka ministru kabineta, teiksim, tā pamatnoteikumi jau ļauj tur ietvaros iekšā, ja, teiksim, tā veidot visādus papildus amatus un visādas svīras, ar kuru palīdzību var kontrolēt, teiksim, tā valdības darbu. Līdz ar to, ka jūs pareizi teicat, lai iedzivināt topošas valdības veidošanu, tika arī izveidot jauni amati. Vairāk nekādas jēgas viņiem nav, tāpēc balsot par kaut ko, dēļ tā, lai salīmē to topošo draudzību, mēs neesam pārvienu. Balsosiet pret ceturtdien? Viennozīmīgi, jā. Jā, nu, savukārt par citu balsojumu runājot, balsojums, kas arī izpelnījās plašu sabiedrības uzmanību, bija par atteikšanos no deputātu sadarbību grupu veidošanas ar Krieviju un Baltkrievijas parlamentiem. Tātad Stabilitāte atbalstīja, ka joprojām būtu jāsaglabā, bet vairāk mums nobalsoja pret. Vai varat plašāk tieši mūsu skatītājiem arī paskaidrot savu nostāju? Uzskatu, ka parlamentam ir ļoti svarīgi balsot par lietām, kas tiešām ir vajadzīgas valstī un kaut ko no sevim vismaz saturiski veido. Ja? Saraujām tā diplomatiskas attiecības. Kāpēc mēs to nedarām? Joprojām vēstniecība strādā. Vēstnieks algu saņem. Viss tā vēstniecības korpus to visu naudu patērē. Ja? Bet mēs te liedzam kaut kādas deputātu sadarbības grupas. Kāda jēga no tā visa izņemot tikai tā mazā karodziņa vicināšana, ka mēs pret kaut ko. Tāpēc Rinkeviča kungām zālēs arī esmu pateicis. Dargais Rinkeviča kungs, ja salauzam šeit darba grupas, tad arī saraujām arī diplomatiskas attiecības. Kāpēc jūs to nedarāt? Viss, bet kādā jāturpina sadarbība, piemēram, Latvijas saimai ar Baltkrievijas un Krievijas parlamentu? Kā parādā, teiksim, tā dzīvēja prakse, deputāti parlamentārās grupas vienmēr ir ar cilvēkiem, jo diplomatiskais korpus, diplomatiskais resurs neregulē, teiksim, tā parastu iedzīvotāju attiecības, parastu iedzīvotāju problēmas, ja? Viņi ir pārāk milzīgi, ja? Līdz ar to parastie deputāti vienmēr spēj ļoti mobīli saorientēties un palīdzēt mūsu pilsoņiem, piemēram, kas atrodas otrajā pusē. Deputāti var palīdzēt pilsoņiem, kuriem, piemēram, Latvijas pilsoņiem būtu vajadzīga palīdzība. Krievijā. Jūs ļoti daudz laiku es zināt, ka, piemēram, parlamentārās grupas tika veidotas un lido uz kaimiņu valstīm, lai nodibinātu kaut kādas attiecības. Deputāti lido kopā ar uzņēmējiem, deputāti lido kopā ar privātu personam. Ja? Ikdienas jautājumos deputāti ir daudz mobilākie, ja? Nekā diplomatiskais korpus. Ja? Pēc konsulārie dienesti, ārlietu ministri jau, teiksim, ilgstoši ziņo par to, kāda situācija Krievijā, Baltkrievijā aicina. Viņi arī pārstāv šīs iedzīvotāju intereses. Nu, tad arī man pasākiet, kāda ir jēga no sadarbības grupas neveidošanu, bet lai diplomatiskais korpus paliek. Tad pasakiet man, kāda ir jēga no šīs balsošanas? Bet paliek diplomatiskais no šīs sadarbība līmenis parlamentā, tam ir jēga. Jā. Viennozīmīgi gan parlamenta, gan vēstniecībam ir jēga sadarboties, jo jebkurā situācija, pat kara laikā, diplomātija ir svarīga. Jāsarunājas, nevar nesarunāties. Bet jūs nemalsinātu, piemēram, nu, personīgu sarunu ar Krievijas domas deputātiem, kuri ir balsojuši par karu Ukrainā, kas jau 9 mēnešu plos. Es jau arī piedāvāju, teiksim, jaunai vienotībai nacionālajai apvienībai sadarboties un runāt ar opozīciju. Viņi tur ir. Kāpēc jūs neatbalstāt viņus? Kāpēc jūs nepalīdzēt viņiem? Nu, teiksim, tā izējot no jūsu politikas. Ja? Tā kā līdz ar to šeit nav sarkāns un viss. Te ir sarkāns, balss un zaļš. Līdz ar to savu krasu varat izvēlēties paši. Nu, labi, jūs nostāju skaidra. Par pašmāju aktualitātēm, protams, rēķini ir tāda viena ļoti sāpīga lieta ļoti daudziem cilvēkiem. Lasījām, ka Stabilitātē bija vismaz plānota tikšanās ar regulātoru. Jā. Tikāties? Viennozīmīgi, jā, piekdien. Kāda bija saruna? 12. Runājām pusotru stundu, sapratām tikai vienu situāciju, ka, diemžēl, regulātors ir tikai tehniskā instance, ja, kura saņēma visus ciparus, saņēma formālus pamatojumus. Ja, nu, palielām viņa nespēja atteikt. Ja. Šeit ir ļoti milzīgs darbs ar atbildīgā ministrija. Es ļoti ceru, ka finanšu ministri piekritīs mūsu piedāvājumu nākt pie mums uz parlamentu un runāt ar mums. Ja. Jo, teiksim, tam manā skatījumā nav pieļaujami, ka konkrētam uzņēmējam nākošajā gadā tik plānota 10 miljoniem mērāmā peļņa, tādā momentā, kad iedzīvotājiem ir plānots galīgs mīnus maciņai. Ja. Nu.
Jā, pagājušā nedēļā apstiprināts sastāvs visām saimas komisijām, un jūs darbosieties Raimonda Bergmaņa vadītajā saimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā. Trīs būtiskākie uzdevumi, ko teiksim, šai komisijai būtu jāpavēst turpmākajos gados, tuvākajā laikā. Pirmais ir ļoti svarīgākais moments uz dotu momentu, mēs ļoti viens darbs, ko vajag paveikt, nevajag ar sevi, teiksim, tā aplikt ar neizdarījumiem darbiem, ja? Viens un ļoti svarīgs moments, ja jūs tagad nedod Dievs, vēršaties valsts policijai, šaubos, ka jūs saņemsiet ļoti atru un ļoti tieši tā zibenīgu un vajadzīgu palīdzību. Ja? Visas lietas, kas ierosinātas, gadiem ilgi guļ seifos. Ja? Līdz ar to vajadzētu cīnīties. Ja? Atvieglot policistiem darbu. Kādā veidā? Atvieglot darbu, atvieglot kriminālu procesu, palielināt atalgojumu, kas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, uzlabot darba apstākļus. Ja nu jūs redzēt, kādos apstākļos viņi strādā, tas nav motivējošie apstākļi. Vai tur finansējumi visam tam var atrast? Noteikti, jā. Bet noteikti. Tieši ar kādu priekšlikumiem tieši stabilitāti varētu? Jau uz dotu momentu mēs redzam, ka mēs varam atrast papildus finansējumus papildus ministriem, papildus ministru biedriem, draugiem, kā tu pateici, Zemnieku partija. Finansējums valstī ir. Jautājums par prioritātēm. Ja? Un mēs pat redzam, ka uz dotu momentu koalīcija, kad mēģina salīmēties kopā, viņi par šitām lietām vispār nerunā, kas ir ļoti svarīgi. Tiesa, lai strādātu Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijai, ir nepieciešama pielaide valsts noslēpumam. Sakiet, lūdzu, vai jums ir kādas indikācijas no drošības iestādēm, vai jūs pielaide. Šāda pielaide nav vajadzīga, un es domāju, ka Kučinska kungs ir maldinās absolūti visu sabiedrību. Vienīga komisija, kur tā pielaide ir vēlāma, ja, tas ir, kas aizsteica ar aizsardzību. Ja. Pārējiem ir, nav svarīgi. Saimas aizsardzības komisija? A? Saimas aizsardzības komisija? Jūdiniekungs mums strādā aizsardzības komisija. Es domāju, ka viņam ir absolūti viss iespēja saņemt pielaidi valsts noslēpumam. Ja es tam ticu. Jāteic, ka gan Satversmes aizsardzības birojas, arī valsts drošības dienests ir publiski apliecinājuši, ka ļoti pamatīgi pārbaudīs visus jaunās saimas deputātus, un tieši runa bija arī par šīm komisijām. Ļoti forši, un es būtu ļoti teiksim, tā priecīgs, ja Valsts drošības dienas un Satversmes aizsardzības birojas izpildīs savu darbu, un gadījumā, ja atradīs kaut ko, tad es par to gribu zināt, ja? Jo man personīgi nav nekā baidīties un nav nekā kaunēties. Ja? Es esmu savas valsts patriots, un tas ir ļoti svarīgi. Jā, nu, likums jāatļauj uzzināt iemeslus arī, kāpēc nepiešķirt. Tu nevienmēr viņi to stāsta, mēs atceramies vēsturi, ja? Teiksim, tie iepriekšējais deputāts, kuriem tika atteikts un netika paziņots, kāpēc viņi pat ir šies tiesā, lai saprastu. Tas laikam jau bija pirms tām likuma izmaiņām vēl. Redzēsim, kā būs šoreiz. Bet ja stabilitātes deputātiem būs nepieciešama pielaides valsts noslēpuma, vai jums ir pārliecība, ka tie deputāti arī tad iegūs? Viennozīmīgi. Pat labam turpinās, protams, arī valdības un topošās deklarācijas tapšana. Jūs minējāt, ka ne jau vienmēr būs tā, ka opozīcija noraidīs visu, kas nāk no pozīcijas. Kaut kad priekšplānā atkal izvirzīsies Stambulas konvencija un civilās savienības likuma projekts. Kā stabilitātei raugās uz šiem? Mēs iekšējā frakcijā to vēl neesam izrunājuši, bet es jums pateikšu ļoti atklāti. Mēs esam daudz bērnu ģimenes, teiksim, tā koalīcija. Mums ir pārsvarā visi, teiksim, tā vecākie, kas veido šo frakciju, ir daudz bērnu ģimenes, teiksim, tēvi un mātes. Ja? Līdz ar to mums ir zināmas savas vērtības. Ja? Bet mēs vienmēr mēģinām sabalansēt, teiksim, tā, jo visiem cilvēkiem, pilnīgi, kas dzīvo Latvijā, ir tiesības būt pārstāvētiem un aizsargātiem. Tas arī ļoti svarīgi. Redzēsim. Es negribu, lai tas pārvēršas par politisku balsojumu, jo tas ļoti svarīgi. Kā arī par Baltkrievijas jautājumu, par Krievijas jautājumu, vispār par konceptuālu jautājumu visā pasaulē. Ja? Nedrīkst tur būt politikas. Tur iekšējas problēmas, iekšējas vērtības un iekšējas lietas. Tas ir tas svarīgākais. Baltkrievijas un Krievijas jautājumi, ko jūs minat, kādā veidā tie var būt apolitiski? Es domāju, tādi momenti, ka tas ir mūsu kaimiņa, rīta jūs nepamodīsieties, un jums blakam nebūs Itālija vai Vācija, vai ne? Viņi tur paliek, tur, kur viņi ir. Un iepriekšējos 30 gadus mēs veidojam savu dzīvi, un tur mums ir latviešu veidotas ģimenes, uzņēmēji, mācības. Nu, to visu nevar, teiksim, tā vienkārši noliek. Bet kaimiņš ir agresors. Tas jau ir cita lieta, bet mūsu iedzīvotāji pie tā nav vainīgi, tāpat kā Latvijas krievi pie tā nav vainīgi, bet uz dotu momentu mēs redzam šitās visādas absolūti atšķirīgās komponentes, kas saucas atkrievisko Latviju, ja, teiksim tā, no manim jāatkrievisko Latviju, ja, un tas ir diezgan dīvaini, ja. Manā skatījumā, ka šeit ir daudz kas ir salikts vienkārši vienā putrā, ja, un to visu vajag vienkārši sadalīt, ja. Nu, noteikti, ka neviena no pusēm jau nav tā, ka pavisam skaidri visu būtu sadalījusi. Ļoti daudz ir arī dažādas nostājas, tā skaitā arī, piemēram, no jūsu partijas biedras Glorijas Grefcovas puses arī tie izteikumi, ko viņi ir veltījuši Latvijai, kas ir izskanējuši gan Krievijas TV kanālos, gan Baltkrievijas propagandas kanālos. Tagad, kad Glorija arī jūsu partijas biedrene ir Saeimas pilnvērtīga, pilntiesīga deputāte, vai viņa joprojām arī runās, piedalīsies kādā veidā parādīsies šajos te propagandas kanālos? Pirmkārt, teiksim, tā jebkurš
var ņemt arī manu kontentu no maniem sociālajiem tikliem un izmantot, es neesmu pret. Otram kārtam ir ļoti svarīgi, kad cilvēks, kad viņš pauž, teiksim tā, savu tādu nu, īpaši labu atzīme valdībai, valdība nav valsts. Ļoti svarīgi, mūsu karogs, mūsu himna un mūsu zeme ir atdalīta no esošām partijām. Ja? Un līdz ar to, ja viņi kritizē varu, tas nenozīmē, ka viņi kritizē mūsu mīļo valsti. Tas ļoti svarīgi saprast. Mēs vienmēr to atkal jaucam vienā putrā. Bet vai tāpat Glorija Grefcova vai, piemēram, viņa būtu gatava kritizēt karu un kritizēt to, ka tik daudz ukraiņi ir gājuši vienkārši bojā? Nu jā, nu vienas puses mēs mēģinām ar to visu attaisnot lielus rēķinus un nespēju mūsu iedzīvotājiem šodien sekt savus dzīves izdevumus, ja? Tad nē. Ja mēs runājām par situāciju, kad mūsu valsti absolūti objektīvi aizsargā mūsu iedzīvotājus tiesības, ja, tad mēs varam pievērsties arī ar politiskiem jautājumiem. Es domāju, ka Glorija, man un pārējā frakcija vairāk ir jākoncentrējas uz Latvijas iekšējiem jautājumiem, kas ir ļoti svarīgi. Bet tas nozīmē, ka jūsu partija tie ārpolitikas jautājumi vispār neuztrauc? Kas mums notiek tagad valsti iekšā? Kāda veida tā ārpolitika ietekmē mūsu valsti iekšēji? Labi, mēs runājam piemēram par elektrības cenām, bet mēs taču ļoti labi saprotam, dēļ kā tās elektrības cenas veidojas. Dēļ tā, ka mūsu uzņēmumi, kas to elektrību mums, teiksim, to nodod mājās, grib vienkārši pelnīt 100 miljonus gadā. Krievijas kas tur neietekmē neko? Bet apeļņa, Latvenergo, sadales tiklu, peļņa, vot kas ietekmē. Ja, tas ir galvenais. Kāpum, ja? Jā, nu tak jūs taču redzat, cik viņi pelna. Nē, bet tad jūsu skatījumā Krievijas sāktais karš vispār to neietekmē. Mana skatījumā, ka Krievijas kara jautājums ir ļoti labs iemesls vietējiem negodīgiem uzņēmumiem pelnīt vēl lielāku naudu uz iedzīvotāju rēķina, pārdodot viņiem šo tēmu. Karš ir, karš nekur nav pazaudējis sevi, viņš tur notiek, tur gājiet, tur iet bojā cilvēki. Tas vispār neapšaubāma situācija. Vienkārši šeit iekšēji uzņēmēji to ļaunprātīgi izmanto, un tas ir fakts. Starp citu, pret Gloriju Grefcovu ir valsts policija iesākusi kriminālu procesu par iespējamu nepatiesu ziņu sniegšanu Centrālajā vēlēšanu komisijai, iespējamu melošanu saistībā ar izglītību darba vietu. Kāda jums ir informācija, kad būs zināms lēmums šajā lietā? Nu, es domāju, ka prokurors un tiesnesis lūgs saimu balsot. Un es domāju, ka tas būs pirmā un pēdējā balsošana, kad absolūti visa saimā balsos no tīras sirdsapziņas. Beidzot, ja? Tas ļoti svarīgi, nevis ne koalīcijas vienošanas. Ja? Un es domāju, ka Glorijai būs ļoti forša iespēja pierādīt tiesā savu pozīciju. Un es domāju, ka viņai tas izdos. Pozīciju tieši kura no pozīcijām pierādīt? Parakstīšanas kļūdas kaut kādas, teiksim, tā vai kā aizpildas anketas, to visu mēs nevaram uz dotu momentu izrunāt televīzijā, bet mēs visu to parādīsim tiesā. Un tie cilvēki, kuri ar tām anketām ir strādājuši, viņi ļoti labi saprot, kāda veida tur tās kļūdas parādās. Ja? Tas gan ir mazliet neparasti, ka tik svarīgs tomēr dokuments iesniedzot kā pieteikumu savai kandidatūrai, cilvēks pārakstās, nepārlasa, nepārliecinās, ka ir korekta informācija iedota. Redziet, teiksim, tā viss ir atkarīgs no tā, kurš to kļūdu ir pieļāvis. Iepriekšējā saimā puse no deputātiem nepareizi iesniedza savus dokumentus un informāciju valsts ieņēmumu dienas, tagad pilda kārtējo gada deklarāciju. Tad Glorija Grefcova nav pati iesniegusi šo informāciju. Nē, es saku par to, ka ļoti svarīgi, kurš tur ir kļūdījies. Ja opozīcijas deputāts, tas būs uzreiz krimināla lieta un tiesā. Ja? Ja koalīcijas deputāti, viss būs kārtībā. Vēl jau nav zināms, ka sabotēt ir opozīcija tajā brīdī. Tas citu paldies. Tas nav tā, tikai opozīcijas deputātu. Paldies jums milzīgs. Es domāju, ka tiesas laikā gan jau tas tie visi fakti nāks klājā un to visu var, teiksim, tā gan medijiem izstāstīt vairāk atklāt. Ja? Un redziet, kā tiesa pieņems lēmu. Ja? Tas ļoti svarīgi. Ja? Bet tos dokumentus Glorija Grefcova pati aizpildīja vai kāds cits viņai aizpildīja? Un parakstīts arī viennozīmīgi. Jā. Visu pati darīja. Visu tiesa redzēsiet. Nu, skaidrs, tiesas process, tur vēl rezultāts, vēl starp citu, februārī laikam būs tiesas process par rezultāts par šo preču zīmu izmantošanu saistībā ar Siguldas pašvaldības konfliktu. Es domāju, ka varbūt, es ceru, ka ļoti ceru, ka februārī, ja jau uz dotu momentu mums principā kā partija nav skaidrs, jo nec partija, nec Sigulda nav komerces tirgus dalībnieki. Ja? Jūs runājat ar pašvaldību par šo jautājumu? Ar Siguldu? Siguldu, jā, viennozīmīgi, jā. Bet mēs ar viņiem esam runājuši tādā momentā, kad viņiem tā preču zīme vēl nebija reģistrēta. Viņi reģistrējuši, pabeiguši reģistrāciju tikai šogad augustā vai septembrī. Līdz ar to, teiksim, tā viņi uzreiz skrēja uz tiesu. Ja? Līdz ar to mēs ļoti ceram, ka mums izdosies ļoti tā kā draudzīgi to visu saregulēt un salikt. Noredzēt.